pašvaldības domes statusa likums, jo šobrīd paredz, ka dome var anulēt deputāta pilnvaras, ja deputāts vairāk nekā 3 reizes bez attaisnojoša iemesla nav piedalījies domes sēdē. Vienam deputātam bija slimības lapa un viens deputāts bija atvaļinājumā. Bet tas nav vairākums? Tas nav vairākums, ne. Un tā kā vairākuma nav, sēdes beidzas tā arī nesākušās, proti neviens lēmums netiek pieņemts. Ministre vēlas rosināt likumu grozīt. Nu, problēma ir tajā, ka noteikti ir, ka dome to var anulēt, bet ja to varētu izdarīt Centrālā vēlēšana komisija, līdzīgas regulējumas ir arī Gaunijā. Noliekot vai anulējot mandātu, deputātu, kas vēlētos strādāt domē, būtu. Tā vērtē Rēzeknes domes opozīcija. Kad mēs gājam par deputātiem, mums vajadzētu to rēķināties, ka mēs esam atbildīgi, lai vadītu pilsētas darbu. Šobrīd izskatās pēc domes darba sabotāžas. Viennozīmīgi. Šī būs trešā domes sēde, nu skatīsimies, atnāks vai neatnāks, bet izlasot paziņojumu, ticamāk, ka neatnāks, es domāju, ka droši vien sekos varam rīcību. Groce vērtē, ka pati ministrija varētu anulēt sēdes neapmeklējošo deputātu mandātus. No pozīcijas Aleksejs Stec šobrīd ir vienīgais, kas sēdes apmeklē, jo tās vada. Mēģinājām sazvanīt viņa partijas biedrus no Kopā Latvijai, bet neviens intervijai neatsaucās. Bija paziņojums no mūsu partijas valdes, kādi ir tie iemesli. Mēs arī pieturamies pie šiem iemesliem. Nu, un jūs apsverat to, kāpēc jā, kāpēc nē? Man par to būs jāpadomā. Viņa pārstāvētā partija paudusi, ka vēlas pātrināt Rēzeknes domes atlaišanu. Pašvaldību ministre to nesteidzas rosināt. Ja neizdosies nākamā sēde, sasauks vēl nākamo un tā tālāk. Atzīstot, ka process var būt bezgalīgs, saka Rēzeknes domes priekšsēdētāja vietnieks. Dinieja Ļanava, Zanda Uzola, Balode, Māris Justs, Latvijas televīzija.